Kā jau haišā saulēnajā dienā. Hello, kur dodamies? Kur mēs dodamies? Mēs dodamies uz Jelgavu. Spīts pat. Pasiņemājusi, pareiksim. Un tad mēs uz Dāču dosimies. Dāču svaips? Tradīcija, gaļiņa pacept ir. Nu, jā. Katru svētdienu. Kaut ko ieraut. Ieraut. Oj, mūsļi stāvā. Mēs jau kas esam uz autobāņa, ne jau Latvijā. Tas ir autobānis. Pa caur durvīm nevar iziet. Rūpnīca. Es nevaru šim braukšu. Es nezinu, čo te iesprūdis. Ja nu jau vēl ar kājām sestu stāvā. Tā mēs visu laiku agrāk bildīt staisījām. Pampā pēc zāles. Baigās bildīt. Man kāds spējas, mēs nevaru ramā patapties. Stāvu. Žori. Tak, Markus vēl kaut godkas. Ā, īsumā gaicījums. Nu tā, dāka zālīte. Novi rimeņi, kogā es svarēs. Un līžu te bīst. Es tam tiesi viņš svara. Kas tu, ģeitskī svars? Jo, mužiks. Īzi. Tā, ko dušina ļoti karsti. No, ko elpa? Redzamība nula. Es domāju, viens neši mūs pamēģināt. Tā mēs nākam uz atsevišu zāli atalpoties. Vispār šitais ir mūsu gorods, mēs no viņa esam nākuši. Visi jau noraudājies. Ne plači. Kungs, koga es gatavu? Es pedaļas gatavoju, tā lai neaizlīk pēda. Mani es tāds zini, vājas. Nu ko, gatavs? Jās gatavojās savai krītu, ļaunkas. A ļaunkas arī vajag? Jo, man jau no viens deši jūtās savā. Līdz dačai, короче. Ну чё, приехали? Svētais gals, paņemam viņus. Žasko. Šitā ne telpa aizpārvēs, ka bija COVID, cits bija ciet, mēs zaņemālis. Kā divi gadi atpakaļ. Pēc tam varbūt, kas tas? Šitā mana dēda šūka. Dēda šūka? Jā. Viņi jāpasa. Dāči vispār pūška. Katru gadu braucam, bet man vēl rudečku patīk, ja ir vada joms, lai pacupēt. Man galam vairāk gadi nekā šī zemē. Pagali jāpiņu. Markus Sācenka, viņš tagad skatīsies sausās pagals. Jā, nu, šitais grūti būs pasies, te zari ir. Iztās slapja viņa, ne? Pazurs būs. Nav slapja? Es nezinu šā. Popalam. Opa, krasav mužiks. Mužiks, ne? Slapja viņa, ne vēc? Da ižūs. Jo, popaist nada. Paist, ti paturēš. Davai, kroči, turi šā. Mazos to mani. Davai. Šitā liekam? Nu jā, tā jā. Galvenais pitalis. Ne. Nu davai. Žārīgi, garīgi. Da būdīt agoņi, ribēta. Ā, pravaņējim vēc. Mēs tavo pasīvēt. Es iešu pārģerties. Šo kādu kurciņu sameklēsim. Kuroči. Bet šitā manējā es katru gadu. Modnica. Krasavica. Pagnāli, aceņiš kaseru. Galvais, ka izīgi kājās. Žārē galē? Žārē galē. Samet tu būs.
Nē, tā jau simpātija. Īstamā ikdienā pa smuki būs. Šo bez pirksta paliks, viņš jau nemāk. Viss jau ir labi. Āvai! Jāiet pipci iešam. Nepropagandējam alkoholu, mēs paši viņu nelietojam. Mēs nelietojam. Ulej, tad pa to atvēršam. Uj. Jā, met klāt pagals, ne? Jā, stabiļa. Galvenais stojku. Stojku kājas plati. Aiziet. Labi? Nu nezinu, pār. Tas jau dēļ ļaviņu. Ižūstātrāk. Malka paļūbomu sausa, ne? Tak tā jau bērzi. Ā, bērzi, biļozi. Bērzi malca. A kā šitā sauc graņunkavi? Šitā sota. Šitā ir par jūsu veselību, par sporta dzīvi, par šašliku sezonas atklāšanu. Jā, un par 1.8, kas tikko zālē stundu atpakaļ bija. Jā, davai. Kā ūdens. Kā jau parasti. Mums nesēžos. Nerādīsim lokācijas, mēs parādīsim. Parkūristi. Biriozavo soku kā cilvēku. Soku? No vispār no RC mīzeks, es nezinu, kāpēc tu tagad teju. Tirgojam bērs sulu. Ja domājies, cik tur vitamīnu vēc. Es kā viņu jau kāpējot. Kāpējot. Viņi kāpējot vairs. Mūra piedzirbus. Katrā kompānijā viso svētkos es esmu. Tas gaļas sepējs. Sīpuls, kas ir. Ui. Paģiskie šampuri, kurš jās. Šampurim? Pārstī, man pirksti deg vienkārši. Ko studenti dosimies? Nu čo, mēs ko pažarim? Pusdienas taisīt paņemam pusotru kilogramu. Tā šis tā zakusons. Doglēm karstām neliekat, jo gaļa hardeks. Iedodiet, ja pastāvēt minus 20, labākajā gadījumā 30 pats teikt. Pārmaisim. Čoks bujēņi, čo. Ja tu vari noturēt pa šampuru līmenī 5 sekundes roku, tad ir labs karstums, lai līk gaļu, lai viņi neapdiek. Mhm, tu vari? 1, 2, 3. Vajag vienmēr apvienot sportu. Slikto ar labo, kā saka. Buhalku ar sportu jābīt. Var jūs esi ekskursiju, kas mums tur aiz stūra stāv mājai? Pasties, šis ir man šie sestā spārns. Spārns. Parākā viņa izrūsējis. Tas man bija... Tu te jauši pa kļoku varēja uzlikt un viss normāli būt, ne? Nu kā, pa klasiki uz tirgošanu, bet te viņa arī bija, man liek. Kārta špahtiļa. Tirgojam riepas arī. Protektors, es teiktu, minus viens. Šitā es taču ir iepas nobrauka. Blēdī. Šitā labi īstenībā, lai jau priekšējā bija. Markusam pēc pāris ir jumkām. Gribējas enerģiju izgāst. Bujaņits sāka. Štirī. Jūžiku to mani. Nu ir išilis mēs, короче, pie paša mangaļčika tagad. А прокинуться? Креву рюмочку, давай наливай когой. Не радисим кола. Не радисим кола. Аболсул просто. Аболсула. Ой. Так. Ирово. Кайо аболсул. Можешь под бусти позили? Мугру сарало. Mums jau pēc rūmka sākas, mēs sākam savā starpā kipišovai. Pizdā. Čūks ar noziski. Ai, nu pasties. Šo krasatu. Ļepatā, ej. Paņem rūmkas. Iesim. Labi, pasēdējamies dāčā, gaļiņu pacepam, alkoholu mēs nelietojām. Abulsula. Abulsuliņu mēs lietojām. Un jā, forši pavadījām laiku, patrenējāmies šodien. Cik kilogrami gaļas noēdām? Pusotu kilogramu. Nezinu, kur viņš iegāja, bet... Paldies, kolēģi! Jau, davai! Jau, davai!